Līdz ar skolas sākumu veselības ministrija kopā ar slimību profilakses un kontrolas centru sāka kampaņu, lai būtu skaidrs. Tās nolūks bija vērst pieaugušo uzmanību uz pusaudžu alkohola lietošanas paradumiem, un šodien ir apkopoti secinājumi. Par ko tie liecina, to šorīt jautāšu veselības ministrijas ekspertei atkarību uzraudzības jomā Alisei Krūmiņai. Labrīt mūsu studijā! Tātad par šo kampaņu no 25. augusta līdz 22. septembrim tika veikti 100 kontrolu pirkumi, kuros vai nu paši nepilngadīgie lūdza viņiem pārdot alkoholu vai pieaugušos aicināja kā starpniekus. Kādi tad ir secinājumi pēc šīs kampaņas? Jā, jūs jau pareizi minējāt, kopumā tika mēneša laikā veikti 100 kontrolu pirkumi, 50 pirkumi bija tirdzniecības vietās, un 50 pirkumi tika veikti lūdzot nepilngadīgajiem, kādam pieaugušajiem, vai viņš nevar viņam nopirkt. Šajā gadījumā bija lūgts vieglos alkoholiskos dzērienus, alkoholiskos kokteļus, un nu, kopumā no šiem 100 kontrolu pirkumiem 11 kontrolu pirkumi bija pozitīvi, tā kā es domāju, ka tas ir diezgan liels skaitlis, ņemot vērā, ka šobrīd norisinās kampaņa valstī. 6 kontrolu pirkumi bija pozitīvi tirdzniecības vietās un 5 bija izmantojot vai lūdzot nepilngadīgām personām, šiem pieaugušajiem, iegādāties viņu vietā alkoholiskos dzērienus. Tātad jūsuprāt, tomēr tas ir liels skaitlis? Es domāju, ka jā, jo ja mēs skatāmies tiešām, tikai uz tirdzniecības vietām mums kopumā Latvijā ir šobrīd pāri 8000 tirdzniecības vietas, kur tirgo alkoholiskos dzērienus. Līdz ar to, ja mēneša laikā 50 vietās ir 6 pozitīvi kontrolu pirkumi, ja, tad es domāju, ka tas tomēr ir diezgan liels skaitlis, turklāt ņemot vērā, ka šobrīd tirgotāji arī ļoti labi zina, ka ir kampaņa valstī un ka pastiprināti tiek pievērsta uzmanība šiem tirdzniecības ierobežojumu ievērošanai. Jā, tas notika galvaspilsētā vai tie mēģinājumi iegādāties alkoholu bija dažādās Latvijas vietās? Jā, turklāt tas notika tiešām šoreiz galvaspilsētā un es domāju, ka mēs iegūtu arī vēl citus rezultātus, ja mēs iziet ārpus galvaspilsētas līdz ar to. Jā. Bet ja varbūt paraugāmies uz tādu kopēju tendenci, droši vien, ka viena ir šī aina, kas atklājas kampaņas laikā, kā ir vai jauniešiem aizvien tā interesi pamēģināt, nopirkt alkoholu nav mazinājusies vai varbūt ņemot vērā to, ka daudz, kas tiek darīts mudinot, viņus būt pietiekami apzinīgiem jau šajā vecumā, ir varbūt saklausīts? Nu jā, kopumā jau tā tendence ir samazināties, bet jebkurā gadījumā tie alkohola lietošanas rādītāji ir diezgan augsti joprojām. Mēs gan, protams, neesam sliktākie, varbūt Eiropas Savienības kontekstā, ja? Bet es domāju, ka mums jebkurā gadījumā nav ar ko lepoties, un tieši tāpēc ir šādas kampaņas, un ir daudzi citi pasākumi, kurus mēs arī kā veselības ministrija realizējam, teiksim, rosinot iniciatīvas likumdošanā, ja? Lai mazinātu šo pieejamību alkoholiskajiem dzērieniem. Nu jā, bet to jau likumdošana paredz. Nedrīkst pārdot, nedrīkst arī pieaugušie būt par starpniekiem šajā procesā, par to jau ir zināms sods, bez šādiem sodiem. Vai ir vēl kāda risinājuma, ko veselības ministrija piedāvā, varbūt citādi runājot ar jauniešiem un pārliecinot, ka dzīve krāsaināka ir varbūt nevis alkohola glāzē skatoties. Nu jā, arī šī kampaņa, šis bija tikai pirmais posms, jā, šie kontrolu pirkumi bija tiešām pirmais posms. Slimību profilakses kontrolas centrs ir sagatavojis arī informatīvos materiālus, ir plānotas diskusijas ar vecākiem. Šobrīd mums ir reklāma arī e-klasē, es tiešām aicinu arī vecākus izmantot iespēju un paskatīties mūsu mājas lapā www.skaidrs.lv un atrast tur sev noderīgu informāciju un sekot līdz arī kalendāram, kad būs diskusijas reģionos, kad būs Rīgas skolā kādā, un tas ir tikai tāds, teiksim, viens posms, kas ir noslēdzies, un policija jau arī savus kontrolu pirkumus nebeigs līdz ar šo kampaņu. Viņi turpinās kontrolu pirkumus, un tas ir tiešām ļoti labi, ka mums šāda kārtība ir valstī, ka policija var iesaistīt nepilngadīgas personas kontrolu pirkumu veikšanā, piemēram, Igaunijā. Šāda kārtība viņiem kaut kā nav vēl izdevies izstrādāt. Līdz ar to viņi arī efektīvi nestrādā. Un ir jau citas arī Eiropas valstis, kurās izmanto arī citus instrumentus. Jā. Paši tirgotāji uzliek sistēmas kasas aparātiem, jā, kā vienkāršāk verificēt, vai persona ir pilngadīga vai nav nepilngadīga. Jā. Tagad arī jebkuram līdz 25 gadiem iegādājot alkoholisko dzērienu ir jāuzrāda persona apliecinošs dokuments. Mēs arī kā veselības ministrija aktīvi aicinām ierobežot alkoholisko dzērienu reklāmu. Mēs esam arī aktīvi līdzdarbojušies, lai tiktu celta akcīzi alkoholiskiem dzērieniem. Šie ir tie dažādi mehānismi, kā mēs varam mazināt to pieejamību sabiedrībā alkoholam un parādīt to, ka alkohola lietošana tomēr nu, tā nav tāda akceptējama rīcība. Jā.
kampaņas materiāli ir arī veikalos pie kasēm redzami. Varbūt tas būtu vēl viens atgādinājums pirkšanā un pārdošanā iesaistītajiem. Jā, un tā, kampaņas ietvaros viens no pasākumiem ir arī mēs aicinām tirgotājus pašus pieteikties kā sociāli atbildīgus, ja ka mans veikals ir tāds, kurā nepārdod alkoholu nepilngadīgajiem. Un šobrīd jau ir no lielajām ķēdēm ir aibe pieteikusies, ja, un ir izsūtīti arī aicinājumi pārējām lielajām ķēdēm tirdzniecības vietu ķēdēm tiešām arī pieteikties un parādīt to, ka mēs esam sociāli atbildīgi, mēs netirgojam alkoholu nepilngadīgajiem, mēs gribam, lai mūsu jaunieši būtu veseli. Vai šajā kampaņā tiek skartas arī citas atkarības? Jā, jo tas ir tas ceļš, uz kuru nevis jaunieši patiesībā nostājas. Mēs zinām, ka šobrīd iespējams alkohols vairs nemaz nav tas iekārotākais. Jā, nu es droši vien, ka tā neteiktu, ka alkohols nav tas iekārojums. Viņš ir īstenībā ļoti viegli pieejams un liecina arī kampaņa, jā, ka viņš ir viegli pieejams. Arī mūsu dati liecina, ka jaunieši parāda, ka viņš var ieiet brīvi veikalā un nopirkt šo alkoholu. Šajā gadījumā kampaņā netika iekļautas citas atkarības. Mums ir citas kampaņas, kas ir vērstas uz pasīvās smēķēšanas ierobežošanu, jā, tātad, lai apkārtējie neapdraudētu, lai netiktu apdraudēti apkārtējie, lai tiktu pasargāti bērni, grūtniecis, hronisko slimību pacienti, ja, un vispār kopumā sabiedrība. Mums ir arī atsevišķi pasākumi, kas ir vērsti, protams, uz narkotikām, bet šajā gadījumā tas fokus bija uz alkoholu, jo kopējais tas noskaņojums sabiedrībā iespējams, ka ir tāds, kā jūs arī jau minējāt, ka alkohols varbūt vairs nav tik izplatīta problēma, ja? Bet es tomēr teiktu, ka tas ir maldīgi, ka vecāki domā, ka lai jau labāk bērns iedzer, nekā viņš lieto narkotikas, ja? jo viss jau sākās ar alkoholu, viss sākās ar uzsmēķēšanu, ja? Tas ir tāds nu, legāli pieejamais ceļš uz citām atkarībām. Jā, tātad kampaņa ar secinājumiem pēc pirkumiem, bet citas aktivitātes vēl turpinās. Protams. Paldies par šo sarunu. Saku Veselības ministrijas ekspertei atkarību uzraudzības jomā Alisei Krūmiņai. Paldies un turpinām 900 sekundes.